Re, viss ēters ir te! Iepriekšējais finanšu ministrs Jānis Reis pagājušā gada septembrī pēc disciplināru lietas ierosināšanas nomata atstādināja valsts ieņēmuma dienesta ģenerāldirektoru Ievu Jaunzemi. Kaut arī par novēlotu ministra doto uzdevumu izpildi Jaunzemē izteikts aizrādījums, jaunais ministrs Arvils Sašrādens viņai ļaus atgriezties amatā. Lai darbu turpinātu, Jaunzemē tiks doti vairāki uzdevumi, kas būs jāizpilda noteiktā termiņā un par kuru izpildes gaitu regulāri būs ministram jāziņo. Viennozīmīgi ir skaidrs, ka nav pilnīgi viss kārtībā par spīti ieguldītajiem darbam, vēl joprojām ir ko darīt. Un tas, ko es pirmām kārtām redzu, atnākot darbā, protams, ir personāla pārvaldības jautājumi. Un personāla pārvaldības jautājumi gan budžeta kontekstā, gan šie veicamo pienākumu kontekstā, gan arī runājot par šo, es uzskatu, ka ir jānodrošina vēl lielāka atklātība no mūsu puses, jāpārkārto darbs tādā veidā, ka tieši tā tie korupcijas riski nevarētu iestāties, jo ir pilnīgi skaidrs, kā darbiniekam ir jārīkojās, ja viņš satiekās ar nodokļu maksātājiem. Jaunzemi min trīs galvenās prioritātes nākamajā darba periodā – atklātību, procesu optimizāciju, kā arī vidi pārēju no represīvas uz servisa iestādi. Dienesta ģenerāla direktora amata pienākumus tūlīt pildīt vēl nesāks, viņa pašlaik atrodas darba nespējā. Jaunzemi cer atgriezties darbā šā mēneša beigās, taču tas vēl būs jāsaskaņo ar ārstiem.